Tas viss ir šī rīta, šodienas laikā. Ne tikai jau arī kolēģiem dažādi temati labi. Un viss jau Dantē drīz jau nesprokst. Brokastis jāietur, bet pusdienas. Jā, brokastis jau pārstās. Es brokastis laikam ēdīšu vēlāk, gan jā. Es tikā gribu nevaru paest, bet ja mēs runājam par laikapstākļiem, tad šis rīts ir siltāks salīdzinājumā ar tiem, kas bija aizvadītajās dienās, bet no šodien arī noteikti nodarēs lietu sargs, jo šobrīd daudz vietu vēl turpina līņāt, un arī dienas laikā galvenokārt Kurzemē sagaidīsim nokrišņus. Gaisa temperatūra šajā rītā ir ap plus 5, plus 8 grādiem, pūš lēns vējš, dažreiz laiks ir dūmakains, bet debesis lielākoties aizklāja mākoņi un vietām vēl aizvien arī novērojam nokrišņi. Arī dienas laikā mākoņi atnesīs lietu galvenokārt Kurzemē, kā arī Vidzemē. Tur tātad nodarēs lietu sargs, un diena arī šodien būs diezgan vēsa, maksimālā gaisa temperatūra tikai plus 8, plus 12 grādi. Arī dienā saglabāsies lēns vējš, laiks būs diezgan pelēcīgs, tāpat arī galvaspilsētā. Ik pa laikam varētu nopilēt pa kādai lietuspilē un gaisa temperatūra tikai ap plus 9 grādiem. Nu, vēsa vismaz, man šķiet, nekad tev nav un arī sportā nav, vai ne? Nu, es nesūdzētos par pāris grādiem, bet kā ir tā ir, tomēr vakardien pārskats bija uzkošas arēnā arī, kur FIBA Champions League sevedāja cīnī uzvaru par Bonds Telekom basketu, bet izcils spēle aizvadīja. Dairis Bērtāns 31 punkts, karjeras vien no labākajām spēlēm, par spītam, ko otrajā puslaikā viņam pirkstīsit nedaudz no vietas, bet kapteins